Pateicoties raidījuma draugu atbalstam, jūs klausāties brīvu cilvēku brīvas sarunas. Brīdinām, ka ierakstā var dzirdēt pa kādam lamu vārdam, neviens joks netiek paskaidrots un katrs izskanījušais vārds ir runātāja personīgais viedoklis. Šajā sērijā dzirdēsiet. Es pa iepriekšējās vēlēšanās, varbūt tas, ko jūs gribat, lai es pasaku. Es nobalsoju par Nacionālo apvienību, turklāt aizbraucu uz Latgalu to izdarīju. Ja nu, tad, mums lai tur vēl ir pilnīgi tagad anonīmo nacionāļu klubs. Es arī esmu tā izdarījis. Man savs Mārcis, es esmu nobalsojis. Jā, un es Agnes no Ķīpseles. Jautājumi iz provinces, ja? Jā, jautājumi no provinces. Dzintris un Mārcis dzīvo laukos, bet nevar palikt vienaldzīgi pret valstī notiekošo. Nu redz, kā ir, ka Dzintris aizbrauc un sniegs sasniegt, tad viss pamirst. Sanāca tā, ka mēs vakar pajautājām saviem Twittera sekotājiem, lai tie iesaka kādu tēmu, pa ko parunāt, un rezultāts bija ļoti zīmīgs. Tā. Vienīgais tāds kaut kāds konkrētais ieteikums bija parunāt par Venecuēlu. Par Venecuēlas. Un tās referendumu kontekstā ar Gajānu. Jā, par ko mēs laikam izlaidīsim. Tā, sveiks, Mārci, es saprotu, ka tu jau esi vada galā. Jā. Jā, sveiks, sveiki visi. Bet šīs raidījums būs atšķirīgs no visiem citiem, jo mums šodien raidījumā ir īpašs viesis. Sveika, Agnese. Sveiki. Saruna nebūs vienkārša, jo mēs ar Agnesi esam uz tu. Tā ir sanācis, Mārcis ar Agnesi ir uz jūs un atvainojamies klausītājiem, kuriem šitīs tā putrošanās varbūt tāda visnotaļ dīvaina. Tas, kā dažiem būs uz jūs un dažiem uz tu, tas man neuztrauc, jo es ar savu vīru esmu uz jūs joprojām. Jā, tas tev nojauc galvu, nē, es atvainojos, mēģinu pajokot, atslābināt to atmosfēru. Bet ne vārdā, tev vārdā. Jā. Sāksim ar sarunu par vienu no mūsu raidījuma pamattēmām. Mums ir daži mīluļi mūsu raidījumam, un viens no tiem ir sabiedrības integrācijas fonds, mūsu valodā īsumā saukts par SIFU. Mēs šo te vārdu bieži piesaucam, komentējam un apspriežam, un sākšu ar jaunu ziņu, kas te burtiski ir pirms dažām dienām parādījusies, ka SIFU atvēlēs 1 000 000 eiro komerciālo elektronisko mediju tehnoloģiju bāzes un infrastruktūras stiprināšanai. Divos vārdos latviešiem un vienkāršiem cilvēkiem saprotam, tas ir pirks programmas un tehniku komerciālajiem medijiem, lai tiem būtu vieglāka dzīve. Jā. Par 1 000 000. Tiešām, jā. Jā. Agnes, tev ir šobrīd ar SIFU tiesvedība, ja es saprotu. Pastāst lūdzu, kas tur notiek un kāpēc un par ko jūs tiesājaties un cik miljonus tu plāno attiesāt no SIFU un par ko. Jā, tiešām, jūs savos raidījumos esat pieminējuši. Vienā no iepriekšējiem raidījumiem parādījās Sabiedrības integrācijas fonda, kas ir valsts iestāde, es atgādinu. Ja? Tā ir valsts nauda, tā ir nodokļu maksātāja nauda. Gada budžets kāds tur bija? 30 miljoni? Vai kāds neatcerās? Pār pa 30 miljoniem. Ja? Nākošu gadu būšot mazāk. Mm-hmm, labi. Tas ir mūsu mīļais atgādinājums, ka viņa budžets ir apmēram 2x lielāks nekā knābam. Jā. Nu, tātad es esmu portāla Teles galvenā redaktore, portāls darbojās un bez pārtraukumiem ir darbojies nu jau vairāk nekā 3 gadus. Un mēs, protams, arī nu, ciešam, teiksim tā, jā, no kaut kāda tā, nu, vismaz minimāla finansēšanas iespējām, jā, lai mēs varētu, nu, es nezinu, par kaut ko samaksāt cilvēkiem, jā, kas strādā, raksta, pēta, tulko, publicē, ieraksta aplādes tādus raidījumus kā šis un tam līdzīgus. Nu, un Sabiedrības integrācijas fonds rīko katru gadu, ja nemaldos, mediju atbalsta fonda konkursu, uz vēlreiz atgādinu, ka tā ir valsts nauda, kurā var pieteikties arī interneta vietnes, ja, nu, tātad ne tikai televīzijas, ne tikai radio, kas tais tur raidījuma sērijas, bet arī tādas interneta vietnes kā mūsēs un arī dažādi drukātie mediji. Un mēs pieteicāmies iepriekšējā
konkursā 2023. gadam tas bija. Tā naudiņa, uz kuru var pieteikties, ir nu, procents no apgrozījuma. Tāpēc mums tas maksimums ir ļoti mazs, jo mūsu apgrozījums ir ļoti mazs. Mums viņš bija 8000 eiro. Mēs, principā, tiesājāmies par 8000 eiro. Un tiesāšanās pamats ir īstenībā pat netik daudz, ka mūs noraidīja. Nu, īstenībā otro reizi jau pēc kārtas, bet par to pirmo reizi es netiesājos. Es tiesājos par šo. Bet par to argumentu. Tad portāls Telos nevar pat nonākt līdz sacensībai ar citiem medijiem, kas ir līdzīgi interneta mediji, piemēram, žurnāls Satori, ja, tam līdzīgi, Rebaltika, ja, tam līdzīgi. Tāpēc, ka mēs neatpilstam tiem minimālām kvalitātes prasībām žurnālistiskās ētikas tajā, nu, plaknē, ja. Tā arī bija uzrakstīts tajā atteikumā. Jā, tā atteikuma, tad galvenais atteikuma iemesls ir, ka mēs nepārstāvam viedokļu daudzveidību. Un tāpēc mēs, jā, nu lūk, un par to es tiesājos. Un tas galvenais mans jautājums ir, ka, lai tiesa, nu, teiksim, palīdz noskaidrot, vai tiešām ir, nu, bijis spēkā tāds nediskriminācijas princips, nu, vismaz tādā ziņā, kā arī portālam Satori, vai Rebaltika, vai citām vietnēm, vai TVnetam, vai kas un tur viss ir, Radiom SVH, ka viņiem ir uzdots tas pats, kas mums, ja, kas nav tajā konkursa nolikumā, nu, prot, nu, vai jums ir viedokļu daudzveidība jūsu tajā pārstāvētajā, nu, nav, protams, ja, un ja, precizējoši nu, jautājums, tad nu, viedokļu daudzveidībai ir jābūt it kā iekšā tajā mēdījā. Nu, it kā mēdījā, katrā jā. Tajā mēdījā, aha, jā. Un jums tā kā ir pa daudz viens viedoklis, un tā, nu, tā, to, varētu saprast, nu, tā to varētu saprast. Tā to varētu saprast. Bet es savā pieteikumā tiesai, tātad arī pievienojot dokumentālus, nu, teiksim tā, pierādījumus, rādu, ka viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc izveidojās portāls Telos, ir tāds, ka es portālā Satori, ar kuru es arī biju sadarbojusies, nu, vairāk kā 10 gadus, ik pa brīdim. Viņi nepieņēma publicēšanai rakstu par, kurā rakstu par, ja, kārtējo tajā laikā kaut kādu partnerattiecību likumu, kur es argumentēju pret to un mēģināju paskaidrot, kāpēc es uzskatu, ka līdztekus laulības institūtam, ja nav jābūvē citi pār reģistrācijas institūtu. Un šis, nu, nu manuprāt, nu, korektais, argumentētais raksts netika publicēts, jo nu, tātad tā nav, redakcija neatbalsta šo viedokli, un tātad viņi man arī atbildē, apmēram tā arī uzrakstīja, ka, nu, ka mēs uzskatām, ka mūsu lasītājiem tas nav interesanti, un mēs to nu, mums šī pozīcija neinteresē. Un tas bija viens no iemesliem, kāpēc radās Telos, jo man bija arī, nu, zināmas grūtības ar žurnālu Rīgas laiks, kuras arī bija nostrādājusi ļoti ilgi, tur bija. Es nepārmetu nevienam no šiem medijiem, to es gribu to uzsvērt, es nevienu nekritizēju. Es mēģinu vienkārši pamatot, kāpēc radās Telos, jo ir viena daļa, tie, nu, varētu teikt, plašā nozīmē konservatīvi domājošie cilvēki, arī akadēmiķi, cits starpā, kuriem īsti nav kur publicēties, jo viņus tā kā neņem pretī, jo viņiem nav tas viedoklis, nu, kas tiek uzskatīts par to dažādības viedokli. Ja? Nu, mums ir tā kā tas cits. Nu tā, mums bija tiesas sēde. Tiesas spriedumu mēs zināsim 18. decembrī, tā ir, protams, tikai pirmā instance, tā ir administratīvā tiesa un tad no turienes. Man šķiet, ka tie jautājumi, kurus es uzdevu, mēģināju uzdot juristu un tiesnesi klātbūtnē par to, ka tā kā šī ir valsts nauda, ja, un ir un tomēr par sabiedrisko labumu un par mediju kvalitāti, ir jābūt ļoti nopietnam iekšējā audita, nu, kaut kādai procedūrai, kaut kādam procesam, kas neļauj diskriminēt, jā, nu, diemžēl jālieto šis vārds, jā, nu, idejiski un ideoloģiski, jā. Un tad, ja mēs pret visiem vēršam kritiku, tad šai kritikai būtu vienlīdz jābūt spēcīgi vērstai gan pret plašā nozīmē kreisās pārnu organizācijiem medijiem, jā, kur darbojās Latvijā un saņem atbalstu, jā, 10 000 mērā no Sabiedrības integrācijas fonda, un arī tiem, nu, nosacīti plašā nozīmē labējās pārnu medijiem, jā, kuri vienkārši skatās sabiedrības procesiem caur citu prizmu. Mūsu projekta pieteikums par tiem 8000 ir būtu jāpārskata vēlreiz. Ja, tātad novēršot tos mūsu izpratnē diskriminējošos argumentus. Mārts kaut ko pajautā? Nē, šai brīdī process karsts nedrīkstētu jaukties. Es tā pieņemu, ietekmēt ka lieciniekus. Ja, jā, es domāju, pēc gadiem 7 mēs vēlreiz pie šī atgriezīsimies, kad būs satversmes tiesā lieta.
un tad jau spriedīsim, kā to virzīt tālāk uz Eiropu, nu, kad satversmes tiesa noraidīs. Man tā, tā iepriekšējā pieredze šādās lietās mēram tāda varētu būt. Bet tā knauzerēšanās tomēr es Tā nezinu, es neredzu citu kaut kādu iespēju par šo mūsu raidījumā runāt kā par apbrīnojamo sifa attieksmi. Nu, būtu iedevuši 8000, tas ir tādas kapeja, no, kas būtu... 2,6 miljoniem, jā, kopējais budžets ir 2,6 miljoniem. Lai liekas mierā, lai viņi tur ņemās tajā jā. Savā portāliņā. Tik pat neviens jā, viņus nelas un neklausās. Jā. redz, te no tā izriet viens pavisam skaidrs secinājums, ka viņi ir... nevis vienkārši iedomīgi, bet arī cūkas sīkmanīgi, pie reizes. Tur ir tā lieta. Ka nav tā, kā mēs te skaidrojam, ka viņu vienīgais rūpests ir grābt pūčulēniem kabatās. Ja? Grābt. Nē. Ja tas būtu tā, tad viņi iedotu tos 8 un iedotu 18, lai liekas mierā. Bet viņi pie reizes ir cūkas arī sīkmanīgi. Nu, labi zināt. Ir lietas, kuras ir iespējams, teiksim tā, vairāk vai mazāk dokumentāli pārbaudīt. Ja? Un tie jautājumi tika uzdot. Tad tika uzdots jautājums, to mēs pacēlām, ja? Vai Zaigs Pūcis kundze, kur ir sanāk vadījusi Ascendumu, vai viņas klātbūtne, tas, ka viņi vada šo fondu, kaut kādā veidā ietekmē to, kā Ascendumu, nu, tātad, kas ir portāls Satori, ja? Viņi visu laiku saņem to naudu, viņiem ir visaugstākais novērtējums punktu skaitā. Ja? Nu, viņiem ar dažādību viss kārtībā. Viņiem vispār kvalitāte, vispār tur super. Ja? Bet mums ir nu, nožēlojums likt. Ja? Tātad tas bija. Tas ir kaut kas, ko var pārbaudīt, jo tur ir kaut kāda, nu, ir kaut kāda sistēma, kā ar to var strādāt. Nu, proti, ja? To arī tiesnesi teica. Tātad Zaigs Pūcis kundze jau cik tur vairāk kā 2 gadus nevada Ascendumu, attiecīgi tur tas interešu konflikts nav spēkā. Nu, cik, tur ir kaut kāda tā. Tad nosacīt tiesa var skatīties, vai šeit ir bijusi, to arī tiesnesi jautāja, vai šeit ir bijusi kaut kāda iespējama politiska ietekme. Nu, piemēram, kaut kāds zvans no kaut kurienes augšanas, uz šitiem nekādā gadījumā nedot, ir, es nezinu, fašisti, vienalga. Ja? Nu, tātad, ja? Bet tas, ko nav iespējams izvērtēt, izņemot, ja iedarbina nu, veseli kaut kādu, es nezinu, filozofu plejādi, ja? Nu, kad, kas ir tā, ko es saucu par neapzināto ideoloģisko diskriminizāciju, neapzināto, ja? Kad tie cilvēki, kas sēž tajā žūrijā, ja, viņi nāk no noteiktas ideoloģiskas vides. Nu, to var redzēt pēc viņa tiem CV. Viņi īsti nav saskārušies ar citu skatījumu uz jautājumiem, citu, es teiktu, filozofisku pieeju. Ja, un viņiem tas viss, ko es tur esmu rūpīgi sarakstījusi, ja, es saku, ka es visiem skaidroju, kas ir telos, jo man tas zīmols ir, nu, manuprāt, uztaisīts, ja, un viņš ir nemainīgs, ja, mums ir klasiskais teismas, dabīgās tiesības, rietumu, tā pamata, filozofijas tradīcija, kur ir tādos autoros kā tādi un tādi, mēs to turpinam, jo mums liekas, ka tā ir tā. To arī tiesnes saka, šīs visas lietas, ja, var izvērtēt tikai eksperti, bet kur mēs ņemsim tos ekspertus, ja? Ja visi tie vērtētāji, kas skatās to ideoloģisko pusi, viņi nonāk pa daudz kreisajās pārnā, viņiem nav tās atsvaras sistēmas, nu, plašā nozīmē konservatīvie vai labējie, ja, tad mēs neuzvarēsim nekad nevienā konkursā, jo mēs esam tā kā, es nezinu, tā kā, no, tā kā marsieši ar tām tiem mūsu uzskatiem. Saprot, ko es saku? Ja? Tad mani pat uztrauc netik daudz tas, ja, ko Mārts teica, ja, nu, ka tā ir nelietīga rīcība, neiedot kaut kādam sīkam nožēlojumam telosiem tos 8000. Man uztrauc intelektuālās kultūras kvalitāte Latvijā. Ja? Un kāda mums tur ir nākotne? Jauniešiem studentiem, tiem, kas tie, kas tagad studē politoloģiju, filozofiju, socioloģiju, ja viņi nedzird vai uzskata par, nu, ne, absolūti nepieņemam nekādu citu skatījumu uz, nu, piemēram, mediju kvalitāti, ja? Tas ir par to, ja? Nevis par 8000. Man taču pilnīgi skaidrs, mēs nekad nedabūsim tos 8000. Bet jūs mēģināsiet nākamreiz atkal? Jā, protams, jā. Un tur man ir, ja, tur atšķirās no maniem dažiem kolēģiem man tas skatījums, ja, es esmu Latvijas pilsonis, ja, es esmu šeit pārvākusies atpakaļ no Francijas, es šeit dzīvoju un strādāju, es esmu nodokļu maksātājs, un šī ir mūsu valsts kopīgā kase, un es strādāju ar medijiem, es strādāju ar grāmatām, es strādāju ar tekstiem, tādējādi, kādēļ gan, nu, teiksim, portālam Satori vai Rebaltika vai Punktum vai, nu, teiksim, viņiem tas tā automātiski pienāktos, bet mums nē. Kāpēc? Kāda ir atbilde? Jo mēs nekvalitatīvi strādājam, a kas to izvērtēs, ka mēs nekvalitatīvi strādājam? Ja? Vai drīzāk
mēs sakam kaut ko tādu, ko nedrīkst teikt, ja, vai kā, kas ir nepopulāri, nu un ka nepopulāri, tad jau tieši no dažādības viedokļa būtu ļoti jauki, ka ir arī nu, tāda nepopulāra skatījuma uz jautājumiem. Nu tā. Par zvaniem no augšas vai politisko aizmugurušam visam mm-hmm. būtu interesanti varbūt dzirdēt arī Mārķa komentāru. Es dzirdēju portālu Telus vārdu pieminēja, man šķiet pie Domburu diskusijā kā pārmetumu. Es nezinu, kurai, man šķiet, ka tas bija Nacionālajai apvienībai, ka viņi tur tagad jā. Budžetā ir mēģinājuši dabūt kaut kādu atbalstu. Tas ir cits atbalsts. Ja, jā, tam nav saistība ar SIFU. Saistībā ar Nacionālo apvienību. Tad pirms diviem gadiem Nacionālā apvienība ar vispār bez jebkādas sarunas ar mani vai maniem kolēģiem ielika 20 tūkstošu Telusam tajās deputātu kvotās, tajā laikā vēl tā sistēma pastāvēja. Un mēs tolaik arī nobalsojām, viņi bija koalīcija. Mēs dabūjām 20 tūkstoši, lai realizētu tautsaimniecības pētniecības programmu, jā, mums tur tajā gadā bija pišķiņa naudas un pietika. Par to bija ārprātīgi, nu tāda milzīga kritika, un ko arī var saprat, jo tas ir ārpus konkursa, vai ne? Savukārt SIF ir konkurss, jā, bet šeit mēs esam ārpus konkursa. Tas, kur mazliet pārcentās, mēs šie tie kritiķi, Andris Šuvājo kungs no progresīvajiem, jo īpaši, jo viņš uzrakstīja nu, tādu īpašu izmeklēšanas, praktiski ierosināja auditu pret mums. Ja mēs tur, tas gāja divus mēnešus, tur caur kultūras ministriju, tur seši ierēģi ar mums strādāja, ka tik mēs neesam nozaguši vai kaut kā tos 20 tūkstoši. Nebijām mēs nozaguši. Bet viss tā atskaitīšanās sistēma, tas tur bija tā, nu, kaut kā trīsreiz sarežģītāk nekā normāli. Bet lai būtu, ja, Šuvājo kungam tajā konkrētajā situācijā bija ļoti svarīgi, kad, nu, kas ir noticis tiem 20 tūkstoši. Tas, ko Šuvājo kungs un citi kritiķi, tā kā pēkšņi tu tā ļoti strauji uzbrūko tām deputātu kvotām, un tur ir arguments, ja, es arī viņus kritizētu. Tas, ka viņi nepamanīja, ka tajās deputātu kvotās tajā pašā gadā bija, nu, aptuveni var kļūdītos 80 tūkstoši Martas centram, 80 vai 90 tūkstoši papardu ziedām, vai sakot, ko es nosauktu plašā nozīmē par kreisās pārna organizācijām, kas strādā ar līdzīgiem jautājumiem. Ja. Iebildums bija tikai pret Telus, nu, ka tam labējiem tagad kaut ko iedos. Nolikvidējot deputātu kvotas, nu, nākamajā gadā nedebojām ne mēs, ne Martas centrs, ne papardu ziedas, ne visi tie pārējie. Ja. Tur viņi nedaudz, nu, es teiktu, nedaudz iešāvu sev kājā, nu, no tāda viedokļa. Ja. Un tā, bet tas ir likvidēts. Tagad Nacionālā apvienība, es to izlasīju kaut kur Delfos, ja, grib ielikt Telusu nu, kaut kādā tajā savā budžeta piedāvājumā, lai būtu, ja piešķirs, būšu pateicīgi, ja nepiešķirs, visdrīzāk nepiešķirs, jo nenobalsos, lai tad nebūtu. Mēs turpināsim cīnīties ar konkursiem un tiesām. Mārķis, tavs komentārs varbūt par šo te likšanu budžetā šādu te jautājumu atsevišķu un ņemšanos. Ko tas liecina par mūsu politisko kultūru un vai tas gadījumā nav tā kaut kāda ielaista nelaime? Politiskā kultūra Latvijā ir kaut kas līdzīgs kā Čehijas tanker flot. Proti. Visādi jau labi tika nav izējuši uz jūru. Tātad tas raksturīgākais visā šajā ir tas, ka ir sasniegts, manuprāt, diezgan zems šīs te spirāles punkts. Tātad nacionāļiem pārmet to, ka viņi vispār ar Telusu kaut ko, un kopumā, vispār tie nacionāļi, kas tie tādi, ja, tur vārds nats ir iekšā, viņi vispār ar Azovu draudzējās. Viņi vispār pret krieviem ir johaidīgi, kas tie tādi pa cilvēkiem. Ja. Un pēc tam Telusus atkal kaut ko pozitīvu pa nacionāļiem, un tā viņus abus mierīgi var pa spirālu gremdēt uz leju, un tas šķiet dabiski. Man kā cilvēkam, kas pieredzējis tos laikus, kad foto izstādes vērtēja gan speciāli cilvēki, gan redzami, gan neredzami, teiksim, 70. Gadu beigās, 80. Gados, tur nebija vajadzīgi nekāda zvana no augšas. Nekādas instrukcijas. Tie vērtētāji paši zināja. Šitie te ir nepareizi, jo viņi ir tādi un tādi viņi ir, jo viņi ir nepareizi un tā lieta iet uz leju, uz leju, uz leju. Es nedomāju, ka šeit ir kaut kāda vienkārša metode tikt no šī te ārā pie pašreizējā spēku un nu, ar spēku, es domāju, resursu samēru, kurš ir nesamērojami lielāks visai tai ideoloģijai, tiem sabiedriski politiskajiem un kultūras procesiem, kurus cenšas līdzsvarot vai kaut kā kritizēt, skaidrot, piemēram, Telus un, piemēram, tā konference
par kuru mēs varētu būt, ka mums būs iespēja tagad parunāt. Mm-hmm. Tā bija konferences, jā. Konservatīvās konferences. Domas konferences, tieši tā jā. Konservatīvās domas konferences demos, kuru mērķis viens no visticamāk ir mēģināt kaut kā ietekmēt visus šos procesus, un tas naudas resursu samērs ir vienkārši, nu, cik viņš ir, 100 pret 1, 1000 pret 1, nu, es nezinu, nu, nesamērojams. Ja tas būtu 3 pret 1, tur vēl vadieniņi varētu cīnīties. Un ja vēl būtu tā, ka Latvijā te ir kaut kāda kroplība, un tad mēs dodamies uz Briseli un dodamies uz Hāgu, un dabonam atbalstu tur. Ja mēs aizdodamies ar šitādu jautājumu uz Briseli, tad mūs varbūt tur ātrāk ieliek cietumā nekā Rīgā. Ja? Mm-hmm. Nu, par Londonu nerunājot tur. Tas ir viens vienīgs hate speech, tā sakot, un nu, man tas asociējas ar 70. Gadu vidu, padomu Latvijā, kad es pieņēmu lēmumu nevis kaut ko tur sparoties un ņemties, bet vienkārši uz gadiem 10-15 atslēdzos. Izstājos no komjaunatnes, ieslēdzos fotolaboratorijā un pa pirmo naudu nopirku māju 120 km no Rīgas, kur apkārtnē dzīvoja 98% latvieši. Tā bija mana attieksme pret to, kas notiek Rīgā un padomu Latvijā. Nu, bija cilvēki, kas cīnījās, jā. Es šeit jūtu pilnīgi kaut ko līdzīgu gaisā, un līdz ar to varu izteikt tikai abrīnu tiem, kuri, jā, kuri uztur šo te, nu, vēlmi parādīt pēc iespējas vairāk cilvēkiem šīs situācijas. Nu, labi. Mūsu raidījuma vārdnīcā tas būtu kroplums, te tā inteliģenti cilvēki teiktu vienpusība vai kaut kā tā. Nu, pirmkārt, uz to pašu nabaga mazo nožēlojamo telosiņu, uz to redakcijas adresi, nu jau 3 gadus pienāk visnībā ļoti daudz vēstules. Es pat brīžiem esmu pārsteigta, ja, ko cilvēki mums raksta. Un mums arī raksta tāda cilvēka, kas saka, nu, jūs cīnieties, ja jo es esmu tādā darbvietā, es teiksim, te vispār, viens sievietes strādā tiesības ar birojā, es te vispār neko nevaru pīkstēt, ja, bet es jūs ļoti atbalstu, un kas saka, tiesājieties līdz galam, jo augstākā līmenī jūs tiksiet tiesā, jo plašāk tas izskanēs, ja, jūs nevarēs, nu, tā kā apklusināt, ja, tajā, ko jūs vēlties teikt. Un ir pēdējais, ir arī labi piemēri, ja? Viens, kas arī, nu, īstenībā ļoti piestāvētu jūsu raidījumam, ir tas, ka, nu, Peivi Resenena, bijusī Somijas aizsardzības ministre, kura ir luterāne, ja, kristietis, viņa taču, nu, iztiesājās un uzvarēja pašā augstākajā līmenī, kas tā bija, kasācijas tiesa, nu, tuvu tam, ja, un tātad tā lieta ir kāda, Peivi Resenena, mēs esam telosā vairākas reizes pa viņu rakstījuši, viņa savā Twitterī, vairs nebūdama aizsardzības ministra, ielika kritiku pret Somijas luterāņu baznīcu par dalību praidā. Nu, proti, Bībeles citāts, nu, tur tiešām tā ir rakstīts, ja, un ka tas neatbilst ne Mārtiņu Luteru uzskatiem, ne baznīcas tradīcijai, ne tekstiem un tā, un ka vispār arī viņu pašu tai konstitūcijai, nu, tur arī luterāņu baznīca ir kaut kādi pamatteksti. Pa to viņu iesūdzēja par naidu kurināšanu, iedomājieties par naidu kurināšanu, ja, par šiem tvītiem. Tātad vairāk kā 2 gadu laikā viņi iztiesājas cauri, viņi sākumā zaudē, bet iet aizvien tālāk un tālāk, augstākā līmenī, un viņi ir uzvarējusi. Nē, tā nav naida runa, cilvēki var paust kristīgo pārliecību publiskā telpā. Tā nav naida kurināšana. Ja? Tas ir labs piemērs. Un ir labs piemērs arī vēl otrs leņķis šim te. Es par šo gadījumu zināju. Mm. Es biju 10 reizes dzirdējis, ka viņi ir notiesāti. Mm-hmm. Un nereiz, ka viņi ir attaisnot, ka viņi ir uzvarējis. Kas arī precīzi iekļaujas mūsu iepriekš aprunātajā, ka viņi ļoti labi zina, ko vajag likt ziņās un ko nevajag. Jā. Te skan jautājums no provinces, telefona radio raidījums, kur Latvijā klausās katrs ministrs un katra deputāte. Nepaliec par vientulīti arī tu. Noklausies pats, pārsūti redījumu radiem un pastāsti kaimiņam, ko dzirdēji jaunajā sērijā. Izglāb draugu no garlaicības un nezināšanas, uzaicina viņu redījuma klausītāju pulkā. Atpakaļ pie notikuma, kas noteikti netika tik plaši publiskā apspriests, kā Ķirša sniega lāpsta vai Abu Meri uzstāšanās kaut kādā konferencē siltajās zemēs, kas viss šķita svarīgi, bet tas notikums, kura
dēļ mēs šodien esam ielūguši raidījumā Agnesi, bija Demos konferences otrā diena, sesija. Otrā sesija, teiksim tā. Un par šo te konferenci katrs var uzzināt vai to pat noklausīties vai noskatīties YouTube'ā, ļoti vienkārši atrast. Un mūsu uzdevums šodien nav atstāstīt, kas tur notika un kāpēc tas varētu būt svarīgi. Mūsu uzdevums ir uzdot dažus jautājumus Agnesei un es... ne šīs konferences sakarā, bet Stambulas konvencijas ratifikācijas kontekstā plaši pazīstamais Nils Saks ierakstīja Twitterī tādu interesantu tvītu, kura beigās bija teikums, ka lūzeri nevienam nepatīk. Kārtējo reiz, nu, tas, ko mēs saucam par konservatīviem, ir zaudējuši, tur 51 nobalsoja, un tas ir slikti nevis tāpēc, ka tur kaut ko tur tādu parakstīju, un ka tas nu tagad viss kaut ko mainīs, ja, bet fakts kā tāds, ka tas ir kārtējais zaudējums. Un jautājums ir Agnesai, vai tā konference, Demos konference, bija lūzer konference? Labi, nu, ir jāprot arī zaudēt un pateikt, tāpēc es pateikšu to, ja? Jo tajā vakarā es arī noklausījos tās debates, visas trīs stundas, tā kā biju paralizēta un sekoju līdzi, un jā, tas bija man personīgi, jo es argumentēju pret to, un centos pēc iespējas labāk, un Telos ir publicējis nu, veseli virkni materiāli interviju, ja? Kas tik nav, nu esam ļoti daudz pie tā strādājuši, jā, mēs zaudējam, jā. Es tajā vakarā satiku vienu mīļu draudzeni, ja, kas ir, pavisam citos uzskatos, un viņa teica, ka viņai tā ir priecīga diena, jo ir ratificēts, un es tad arī teicu, labi, man ir bēdīga diena, jo ir ratificēts, ja? Labi, bet tas ir pat to, ka ja, nu, vajag arī atzīt. Vai tā bija lūzer konference? Noteikti nē. Nu, noteikti nē. Es teiktu, ka konservatīvajiem plašā nozīmē atkal, ja, nedabitaisim tagad par, nu, par to, ko tas tieši nozīmē, kas tur tieši ietilpst un tā konservatīva. Mēs padabitaisim gan droši vien, bet padabitaisim. Jā, jā, jā. Labi. Bišķiņ pēc tam, ja, konservatīvajiem Latvijā iedaudz labāk nekā pirms trījiem gadiem, ja, ņemot vērā, ka viņu skaits ir ļoti neliels, ņemot vērā, ka viņiem vispār nav nekādu finansējumu. Nu, bet tā kā vispār nav. Tas ir brīvā laika darbs sestdienās, svētdienās, vakaros. Es nolieku bērnus gulēt, ja, un tad piesēžos pie datora. Nu, tas ir tā, ja. Darot vēl paralēli kaut kādas haltūras, ja, jo man ģimene un tā man ir vajadzīgi, nu, tie ienākumi. Un pārējiem vēl, nu, vēl sliktāk, ja. Es vēl esmu kaut kā iekārtojusies ar visādiem tādiem maziem darbiņiem, bet maniem kolēģiem vēl sliktāk. Konservatīviem iet labi. Kāpēc konservatīvie tu saki par konservatīviem viņiem? Viņiem. Es nezinu, kāpēc es tā saku. Es nezinu. Mums... Tu sev pieskaiti jā, pie? Jā, protams, jā. Nu, protams, plašā nozīmē noteikti. Tur konferencē nebija maskēts, un tā saprata cilvēki, kas nav pārāk iedziļinājušies, kas jā. Nepazīst jūs aktivitātes gadiem jau. Tas izklausījās pēc tādas sagatavošanās partijas dibināšanai, un tā partija tur tika locīta, jā. Nu, dibināsim konservatīvo partiju, vai dibinās, jā. Vai vajadzētu dibināt. Varbūt par šo te kontekstu, kas būtu interesanti. Tātad pirmais, ko es gribu teikt, ja, konservatīvie, kas atmodās 2020. Gada novembrī, atmodās Latvijā, kurā satversmes tiesa pieņēma to, nu, manuprāt, nu, pilnīgi šokējošu nekvalitatīvo, es pat nezinu, kādu vārdu, lai pasaka, ja, spriedumu par to patvērtātas atvaļinājumu piešķiršanu mācas draudzinē, ja, un par to tātad ģimenes iedzienu maiņu, kas it kā esot vienmēr tā nozīmēs tur, satversim 110. Pantā. Labi. Tātad viņiem, sākot no tā brīža, kad viņiem nebija nekas, ja, viņi, tātad pa šiem trījiem gadiem ir, nu, viņi, labi, mēs, es atvainojos, ja, mēs. Radiešu portālu Telos, ja, kas turpin pastāvēt, ir tu publicējis vairāk nekā 400 vienības, ja, lasāmas, nu, un klausāmas. Izveidoja konservatīvo studiju centru, ko vada Andis Kudors, kuram, starp citu, arī tikko iznāca grāmata angļu valodā, ja, par Krieviju, ja. Tad gandrīz vienlaicīgi ar Telos tika izveidot ļoti labu izdevniecību Kodoka, ko vada un radīja Jāzeps Baško juniors tikai un vienīgi par saviem privātajiem līdzekļiem. Viņam nav finansējums no valsts vai no fondiem, pilnīgi nekāds nula. Mums vēl bišķiņ ir bijis, ja? Bet viņam ir pilnīgi nula, viņš strādā pa programmētāju un tos līdzekļus, kas ir ieguldi savā izdevniecībā. Viņi izdeva arī ar manu palīdzību un sadarbību, ja, kas bija ļoti patīkama, nu, 5 vai 6 grāmatas. Iekurš joprojām ir nopērkams arī viņu mājaslapā Kodok.lv. Tagad šī nelielā grupa cilvēku, ja, kur ir daži, kas tur pievienojas, saka latvienojas, bet nu, tomēr skaitliski aktīvi viņi ir ļoti nelieli. Viņi ir tikuši līdz konservatīvās domas konferencē, kurai bija otrā sesija, un tagad janvārī būs trešā sesija, un kopā ir plānots, ja nemaldos, 13,
ja, kas ies katru mēnesi vienu. Tagad decembrī izlaidīs, jo ir svētki un ir grūti saorganizēt cilvēkus. Ja, bet tad, kas ies uz priekšu par dažādām tēmām, tur būs arī demogrāfija nāks, tur būs viss kaut kas, tur būs ekonomika, tur būs izglītība, tad tā. Ja. Galvenais organizators šai konferencē Demos ir Jāzbis Baško juniors, Tā ir viņa ideja, viņš ir arī, nu, teiksim tā, mēs esam piesaistījušies telos, ja, bet, teiksim, nu, pamatā arī visu to komunikāciju ar pasauli, ja, veic Jāzeps, un viņš arī ir tas, kurš, nu, uzdeva tās tēmas, ja, un iespējams, ka tajā pirmajā sesijā vajadzēja kaut kā, nu, tas mums likās kā tāds iekšējais joks, ka mēs dibināsim partiju, bet tā kā mans priekšlistījums saucās konservatīvās partijas programma, ja, tam bija jābūt vai nu pēdiņās, tur bija sākumā vārds ideālās, ja, nu tā, ja. Un tas tika izmests ārā vienkārši, bet varbūt to nevajadzēja darīt. Bet, nu, kas pārpret, tie pārpret, tur jau vairs neko nesasmēlis. Bet nē, nu, tā nav partija. Lai gan es absolūti neizslēdzu to, ka viena daļa no jaunajiem vīriešiem un arī sievietēm, kas ir biedrībā austošā saule, ja, ka viņi, nu, lēnām virzās uz to, ka viņi izveidos partiju, kas arī startēs kādā no vēlēšanā. Ja. Bet es personīgi to nedarīšu, man ir savi apsvērumi. Es esmu skolārs, akadēmiķis, pētnieks un redaktors. Tā nav nejaušība, ka tieši šīs te partijas dibināšanas tēmu publika ļoti labi uztver un ka tas ir pats no sevis varbūt sanācis kā virspusē visai šai konferencē. Tāpēc mēs runājam ar tevi mūsu raidījumā, kurš pavisam nav ne politoloģiskas, ne filozofiskas ievirzes, bet mēs esam pilnīgi pārliecināti un zinām no saviem klausītājiem, ka Jā. Mūsu klausītāji gaida šo, jo pagājušajās vēlēšanās jau bija grūti. Mm-hmm. Un ja pēkšņi būtu ārkārtas vēlēšanas vispār bezizēji un ja nu, pat Jā. Uz nākamajām normālajām, Jā, par ko mēs balsosim, Jā. Tāpēc mēs gribam zināt, kas Jā. Tas ir. Jā, Jā. Un es tev personīgi, kā Agnese, nevaru atbildēt. Es tev varu atbildēt tikai tik tālu, ka es personīgi nedibināšu partiju. Un arī neiesaistījušies. Man tas ir piedāvāts vismaz divas reizes pēdējā pusgada laikā. Man ir savi apsvērumi, es varu viņus izklāstīt, bet varbūt tas nebūs interesanti jūs klausīt, bet nu, personīgi, ja, un arī man ir cits dzīves ceļš, un man ir saistības ar baznīcu, un tad es to nedarīšu. Bet es neizslēdzu, ka Jāzeps Baško vai Krišjāns Lācis, ja, vai Ants Kudors, ja, varētu atgriezties aktīvajā politikā, vai vēl kāds cits Raivs Zeltīts un tā tālāk, ja, no šiem cilvēkiem, kas ir, vai vēl kādi, ja, tas, bet tas, ka šī konference būtu politiskā spēka dibināšanas pasākums, nē, tā nav. Jā, tas bija sevišķi raksturīgi ar to, kā Jāzeps Baško juniors man atsauc atmiņā Richard Nixon, mm-hmm. kurš savu čekers runu sāk ar vārdiem I am not a crook. Un Jāzeps Baško sāk ar vārdiem šī nav partijas dibināšana. Nu, viss skaidrs, dargie draugi, es pietiekoši ilgi šitai dīķī esmu, tā sakot, ilaidis iekšā zīves, ir makšķirējis. Un es to konferences abas tās sesijas noklausījos, un man tiešām ir daži jautājumi par to konservatīvisma jautājumu. Bet Protams, visu laiku fonā ir tas, ka, jā, protams, mēs partiju nedibinām, bet mēs runājam par nodokļiem, mēs runājam par... Ar pilsonībām tur bija daudz. Pilsonību, mēs runājam par pozicionēšanos, un tagad, ja pienāk tam klāt jautājums, ka tas tā, es negribētu lietot vārdu grupējums, cilvēku kopa, kas jā. Atrodas tā, tad tās austošās saules orbītā, Es par pašu šo te organizāciju neko daudz nezinu, bet nu, tā, ka viņu pieminēju, es vairs neatceros kādā sakarā, es to mājas labi apstījos. Pirmais, ar ko viņi sākas, kas mēs esam, un tur ir Ernest Brastiņa bildi, ja, kurš ir kristietis tieši nemaz. Ja. Līdz ar to iznāk, ka visa ideoloģija ir labējā, konservatīvā, mm-hmm. un tad tā pozicionāšanās pret nacionālā apvienību, kura, manuprāt, arī ir labēja nacionāla un konservatīva vismaz viņu postulātos. Un tad tur vienīgā atšķirība nāk klāt divturība. Tā iznāk. Un tas būtu politiskā, labēja konservatīvā politiskā flanga stiprināšanas pasākums tiešām.
Es nezinu, jūs vajadzētu uzaicināt Raivu Zeltītu, kurš ir ļoti sakarīgs jauns vīrietis, kurš varētu visu to smalki nostāstīt. Viņš pats ir kristietis, bet viņš neuzskata, manuprāt, ja nemaldos, nu, ka vajadzētu dibināt tieši kristīgu konservatīvu partiju. Viņam ir sava apsvēruma, kāpēc viņš neuzskata, ka tas būtu jādara. Ja es pareizi saprotu, ko jūs, Mārts, mēģināt man teikt, bet es negribu par Raivu atbildēt un pausto šo sauli. Nē, es vairāk biedrībā. Par to, kas vainas Nacionālajai apvienībai. Ā, nu, tu, jā, lūk, to, lūk. Raivs Zeltīts ir bijis sanāk Nacionālā apvienībā un no viņas izstājies, ja? Viņam ir acīmredzot savu argumentu, novērojumu, spriedumu, kurš tad viņš varētu arī pats izstāstīt. Bet, okay. bet tur, ne, manuprāt, nebija pat mājiena, ka vajadzētu salabot esošās konservatīvās, nu, ja viņas tādas ir partijas. Tur bija runa pa jaunu. Kas tavuprāt, vai jūsuprāt, varbūt tu var pat just kā citi par to domā, kas skaidrs Nacionālajā apvienībai? Jā, nu kāpēc tas jēdziens konservatīvisms un konservatīvie, ja, tiek malts uz rīņķi un atkal celts augšā un atkal kārtējā diskusija? Nu, tātad viens no iemesliem ir zināma politiskā trauma, ja varētu tā sacīt, kuru izraisīja jaunā konservatīvā partija tieši ar šādu nosaukumu Bordāna kunga vadībā, kas izveidojās ar stingru un arī savā partijā, kā jūs savā raidījumā pat esat minējuši, ierakstītu, ja, atbalstu laulības institūtam, ģimenes vērtībām, bērnu tiesībām uz vecākiem un tā tālāk. Un tad, kad nonāca Bordāna kungs tieslietu ministrijā, tad tai darba grupai, kurā starp citu biju arī es, ja, daudz citu cilvēku starpā, kā viens no, nu, no cilvēkiem, kas pētījuši to jautājumu, kam ir viedoklis, ja, nu, kas, teiksim, tā pilnīgi pārmet to kažoku. Ja, nu, tas izraisīja traumu. Tad ko nozīmē konservatīvā politika, sociāla konservatīvā politika, ja tā īstenībā ir biedrības dzīvesbiedri un mozaika, nu, pasākumu prasību atbalsts, ja? Tas būtu viens jautājums. Tad vēl blakus tam ir tas nacionālais jautājums. Ja? Tātad, man liekas, ka Nacionālā apvienība, labi, es īstenībā nezinu. Es jā, pievēršu Mārts. Uzmanību, ka Bordānam un daļai no tās kompānijas bija attiecības ar Nacionālu apvienību. Un viņi ienāca kā ledlauzes, ja? Mhm. Atņemt Nacionālu konservatīvās balsts. Mm. Nacionālajai apvienībai, kas ir bijusi Tēvzemes brīvība, kas ir bijusi LNNK, nav tik svarīgi. Tie, viņi nekad, es nesaku, vai tas ir pareizi vai nepareizi, viņi pašpozicionējušies ir kā labēja konservatīvu partiju, kas viņi nav, bet tas ir cits jautājums. Yeah. Viņi ir teikuši, ka viņi labēja konservatīvu partiju. Atnāk Bordāns un saka, nē, mēs esam labējāk un konservatīvāk. Mm. Iapdirsās. Nu, tagad nāk Zeltīts ar to pašu. Labi. Prieš kam? Labi, tad lai Zeltīts pats atbild. Bet mums ir tātad, okay, es minēju labi, vienu politiskā trauma, kas bija arī manējā. Ja? Es pat, Bordāna kungs man uzaicināja pat uz tikšanos, un es pat viņam arī skatoties sejā teicu, nu, kad tas, ko jūs tagad piedāvājat tieslietu ministrijā, nu, es to nevaru aizstāvēt, nu, kaut vai sirdsapziņas apsvērumu dēļ, nu, man iekšēji neļauj, ja? Nu, kā, nu, es, ja, un jūs sagaidat to no saviem konservatīviem vēlētēm, mēs nevaram to atbalstīt. Ja? Un viņi tika, neaizmirsīsim, izbalsot ārā no nākamās saimas. Tagad mums ir briest, jau ir sākusies nākamā politiskā trauma, nu, es runāju no tā savu, no savu, var teikt, burbuļi, ja? Kas ir par zaļo un zemnieku, vai ne, savienību saistībā ar Stambuls konvenciju un saistībā ar partnerības to likumu, ja? Kāds varētu uzskatīt, ka šie ir margināli jautājumi? Nu, acīm redzot, nav. Piemēram, man tie ir ļoti svarīgi jautājumi, ja? Un vienai daļai no sabiedrības tie ir ļoti svarīgi jautājumi. Ja? Vispār tu par to sociālo izpratni, ja? Un par to, kā tās partijas pozicionējās. Jūs taču atceraties, ja, ka nu, nu jau pirms varbūt mēneša pusotra, ja? Kūtra kungs, ja, no Zaļās un Zemnieku savienības, viņam bija vesels tāds ļoti labs raidījums, man šķiet nosaukuma monopols, viņš vesels stundu runāja, kāpēc Stambuls konvencija ir nepieņemams, nu, dokuments, viņu nevajag ratificēt, jo tur ir tādas un šitādas problēmas, ja, un viņš Latvijai nav vajadzīgs, un tā, ja, un viņš visās tajos tagad, nu, nobalsoja par, ja, nu, tad ko lai mēs, ja, nu, te jūs varat redzēt vismaz aizmetņus tam, kāpēc kaut kādi cilvēki, es tai skaitā, gribētu uztaisīt konservatīvās domas konferenci, kurā, teiksim, nu, skaidrot šiem pašiem cilvēkiem, kas ir konservatīvs, kāpēc viņš ir nesavietojams ar dažām kreisajām idejām un izpratni par progresu, nu, tā es varu atbildēt.
Bet tātad skaidri... Bet tas neatbild uz manu pirmatnējo jautājumu. Uzdodiet, Viss. Lūdzu, vēlreiz. Kas vainas Nacionālajai apvienībai? Ne Bordāns, ne Dievs pasar Kūtris. Mm-hmm. Nav bijuši ne Tēvzemē un Brīvībā, ne LNK. Jā. Un starp citu, viņi nav balsojuši par Stambulas konvenciju, viņi nav balsojuši par partnerattiecības likumu. Jā. Bet jātaisi kaut kas cits, lai viņiem atņem balsis. Vai es pareizi saprotu? Es negribu runāt Raiva Zeltītā vietā. Un viņš, jā. Es pa iepriekšējās vēlēšanās, varbūt tas, ko jūs gribat, lai es pasaku. Es nobalsoju par Nacionālo apvienību. Turklāt aizbraucu uz Latgalu un to izdarīju. Ja, nu, tu, mums ir, tur vēl mums ir pilnīgi tagad anonīmo nacionāļu klubs. Es arī esmu tā izdarījis. Man savs mārķis, es esmu nobalsojis. Jā, un es Agnes no Ķīpseles. Es nobalsoju, jo tas ir vismaz kaut kas, ko es saprotu, un uz kuru es savā, nu, salīdzinoši nelielajā, bet, nu, tomēr, jā, pieredzē, sakojot līdz sociāliem procesiem, arī iesaistoties darbu grupās, uz Nacionālo apvienību vismaz dažos jautājumos var paļauties, nu, Nu, ka viņi neapmet, teiksim, tā kažoku tev acu priekšā, ka tu paliec vaļā muti. Nu, tas ir, tas varbūt nav šausmīgi daudz, bet tas vismaz ir kaut kas, ka tu var paļauties uz cilvēkiem, jā. Okay. Vai tas nav apgrūtinoši mēģināt atdzīvināt, kā tu teici, tādu satraumētu jēdzienu, tas konservatīvais vai konservatīvisms? Kāpēc tik ļoti turēties pie šī te apzīmējuma? Un kas aiz tās idejas tavuprāt ir, vai uz to var likt kaut kādas cerības, vai tam ir politiska jēga? Politiska jēga ir noteikti. Tieši politiska jēga arī ir, jo ir vesela virknē valstu, ja, kurā partijas, kuras kaut kur savā programmā raksta, ka viņas ir konservatīvas pretēji progresīvām, pretēji liberālām, nu, tad diezgan pat panākums gūst. Nu tā, ja es pareizi saprotu, ko tu man jautā. Nu tas ir... Tās ir plašas grupas, ja? Es pārstāvu plašā nozīmē labējo spārnu, nevis kreiso spārnu, ja? Plašā nozīmē konservatīvo domu, ja? Nevis liberālu progresīvo vai kreis progresīvo domu, nu, tā, ja? Un tas palīdz cilvēkiem apmēram orientēties, bet pareizais veids ir, tur mums ir kaut kāds tāds iekšējs neizrunāts konflikts ar minēto Jāzepu Baško junioru, ja? Jo viņš tā kā, manuprāt, rīkojās otrādi. Viņš ir pats sev nodefinējis galvā konservatīvismu, arī attiecībā uz Latviju. Un tad viņš tā kā, viņam ir drusciņi tā tendence pat cilvēkiem teikt, šitā pozīcija nav konservatīva, šitā pozīcija nav konservatīva. Manuprāt, jādara otrādi. Es varu divās stundās vai rakstu sērijā izklāstīt, kā mēs Agnes no Ķīpseles ticu, uzskatu, ko es aizstāvu, un tad cilvēks, kas drusku no malas pats, nu jā, tas lielās līnijās ir konservatīvais skatījums. Nu, tā? Jā, es šite iespraudīšos ar palīdzību mūsu klausītājiem. Pirmkārt, tas, ko Jurks aicināja interesantus noklausīties, tās 3 vai 4 stundas, ja jūs esat īsti mūsu raidījuma fani un jums, dargie klausītāji, reāli patīk mūsu raidījuma formāts, tad es ieteiktu to konferenci neklausīties, ja jūs samaitāsiet iespaidu par labiem cilvēkiem. Jo tas ir kopumā garlaicīgi un, nu, saprotam ir, bet, nu, man, ar manu pieredzi visā šitajā te žanrā man iznāca tur pāris lietas patīt atpakaļ un tā kaut kā tas... Kopumā nav vienkāršoti, bet ir sarežģītāki. Mēs varbūt kaut kā mēģinātu, es jūtu, ka pēc tā varētu būt pieprasījums ne tikai skaidrot, ar ko 5% atšķiras no 12% un, un ne tikai ar ko privāta lidmašīna atšķiras no regulāra reisa, bet arī pieķerties drusku pie šiem jēdzieniem, jo es jūtu, ka arī šajā mūsu sarunā nepārtraukt tiek bīdīts kopā labējais un konservatīvais. Viņi gan drīz kā sinonīmi parādās. Jā. Kas ir pilnīgi aplami un dezorientējoši? No jūsu skatu punktu. Jā, jo ir labējais un kreisais, un ir liberālais un konservatīvais. Un pat, ja mēs atmetam progresīvos, atmetam fašistus, atmetam rasistus un visus pārējos, ja mēs paliekam kaut kur politiskā spektra ierobežotā vidūcī, ir viss šīs četras kombinācijas iespējams. Ir labēji liberāļi, kreis liberāļi, labēji konservatīvi un kreis konservatīvi. Un tajā brīdī, ka tu konservatīvajam pasaka, ka tu esi labējais, ja īstenībā viņš iestājas par lielākām algām, lielākiem pabalstiem, par īsāku darba nedēļu,
Un viņš saprot, ka visu to viņam soli visādi veidu Ušakovu un tālāk pakreiz. Un viņš esot labai konservatīvais, jo tādiem ir jābūt visiem. No tā, ka tu esi latviets, neizriet labējums, no tā, ka tu esi krievs, neizriet kreisums. Nu, protams, nē. Protams, jā, nē. Bet visu laiku labējais un konservatīvais un nacionālais un vēl kristīgais viss iet kopā. It kā nekristīgs jā. Nevarētu būt labēji konservatīvi. Nē, tas arī netiek teikts. Es vienkārši mēģinu iezīmēt to, nu, to pozīciju, ko es pārstāvu ar savu portālu. Jā? Jā. Un tātad mums bija vesela tautsaimniecībai veltītā sērija, jā? Kurā piegājiens ir nekādā gadījumā nav kreiss tautsaimniecības jautājumiem. Jā? Bet ir, nu, es to sauktu par labēju. Pēc iespējas mazināt valsts lomu, jā, pēc iespējas atbildību likt atpakaļ uz cilvēkiem, jā, mēģināt tikt galā vai tikt vaļā no, nu, no vispār, no, no cilvēku domāšanas, ka viņi ir atkarīgi no valsts pabalstiem, lai viņi reāli redzētu, ka ja viņiem nav ģimenes, nav bērnu, viņi paši, nu, neveido savu to nākotnes kapitālu. Kad tas viss ir, nu, tā kā uz diegiem balstīts, ja, tas, kad citi cilvēki viņiem samaksās to visu, ja. Bet, ja mēs runājam šādā raidījumā, nu, tādos ļoti plašās kategorijās, ja, ņemot vērā to, ka ir konservatīvās domas konferences, kur, kā tas bija redzams otrajā sesijā, kur es tur sēdēju saviebusies, man nedaudz kauns ir pa savu sejas izteiksmi. Tāpēc, ka tu biji blāks pabrikam nosēdināt. Es gribēju teikt, labējie pabrika, konservatori atvelk kreisi politisko progresīvo prostitūtu pabriku un ļauj viņam tur izvērsties. Brīdišķīgi. Labi, aplaus, es tāds izteikums man vai ne, jā, mans reliģiskais konservatīvisms neļauj lietot. Pat domā šādu veidu izteikums. Pagaidiet, Mārci, ja, par nevienu cilvēku, tas pirmkārt. Bet otrkārt, tas, pa ko es sēdēju saviebusies, tas ir nevis par teiksim tā, pa konkrētu veidu politiku, ko Pabriku kungs būtu virzījis, ja, un ko tagad viņš it kā mēģina palikt zem jēdziena konservatīvais, ja, bet drīzāk par to, ka viņš stāsta, nu, ka tu man rokas nolaižās, ja, ka viņš ir sapratis, ka Platons un Aristoteles ir ideālisti un nekam nederīgi, bet savukārt Machiavelli, Nikolo, vai ne, no 16. Gadsimta, tas būtu tas pareizais ceļš, pa kuru iet, un tur es vienkārši, nu, izplešu rokas un saviebjos. Turpēc nezinu, no kura gala sākt, nu. Labi, ok, labi. Es varbūt, lai šo tas te... Ir, jā, komentārs pa manu seju, ja tajā konferencē. Bet konferences ir, nu, ar tādu seju un šī tādu, bet konferences ir. Lai kā tas nebūtu, mēs tomēr klausītājiem iesakām noklausīties, saprot, ka vajag sagatavoties, ka tādus vārdus tur nelieto kā mūsu raidījumā un tur interesi neko nelasa priekšā un māča tajā konferencē nav, kas droši vien vairāk daudz varētu apbēdināt, bet tomēr tos video paklausīties un runas paklausīties dažs tur ir vērtīgs un varbūt nevis tāpēc, ka tur kaut kāds baigās atbildes, bet tur var ļoti skaidri redzēt, ka tur ir šausmīgi daudz visādu jautājumu. Jā, ļoti daudz. Un kā tev pašai šķiet, vai šāda te, sauksim tāda intelektuāla vingrošana ap šo te tēmu, cik tas reāli pietuvina tās partijas tapšanu, vai nav tā, ka tie cilvēki sanāk tur tie, kur varētu dibināt to partiju, saklausās šitos visus klasiskos filologus un sengrieķu valodas zinātājs un Platona pārzinātājs. Un Machiavelli speciālists. Un, Machiavelli speciālists. Nevis tā es dibinu partiju. Un vēl divu vārdus beigās. Jā, un ir te nevis dibināt partiju, bet iet lasīt grāmatas un tā arī nenodibinās to partiju, pa ko mums balsot. Jā, bet Juri, jā, nu tas tad Mans izejas punkts ir pilnīgi citādāks, ja, jo mans tās pamata premises ir citādāks. Jūs man te jau pusstundu uzdodat, nu, uzdodat vienu to pašu jautājumu, tad dibinās partija vai nedibinās? Kurš tur dibinās? A, ko Zeltīts grib? Ja? Vai jau nodibinājis? A, kas te viņam nepatīk? Tie nav, tad man šis jautājums liekas absolūti margināls un nenozīmīgs. Jo mans izejas punkts ir, lai vispār būtu jēdzīgi, ja, politiskā kultūra, ja, lai būtu jēdzīgas valstiskās institūcijas, lai būtu jēdzīga tā pārstāvniecība, ja, varas sadalījums un teiksim, taisnīgums kaut vai tajā, kā tiek sadalīti tie niecīgie budžeta līdzekļi, ja, ir jābūt kultūrai apakšā, ir jābūt kultūrai. Cilvēkiem ir jāspēj aizstāvēt pirmkārt kaut kas sakarīgs, un otrkārt viņiem ir jāspēj nu, vismaz vienkāršā veidā pateikt, kāpēc viņi to aizstāv.
Mēs mēģinām, es personīgi ar savu portālu un ar grāmatām, kuras mēs tulkojam, izdodam un vēl tulkosim un izdosim, mēs mēģinām veidot to izglītojošo kultūru, kas ir apakšā un no kuras kaut kādā brīdī, pirms šīm vēlēšanām vai veiksim, pēc kaut kādiem gadiem, var parādīties jauni cilvēki, ja, kuriem ir nu, kaut vai minimāli, nu, teiksim, labāks priekšstats par politiskām problēmām, labāks priekšstats par to, kāpēc demokrātijas mēdz ļoti slikti strādāt, labāks priekšstats par to, kāpēc saprātīgus, normālus, psihiski vesels cilvēkus var aizraut ideoloģija, piemēram LGBT un tagad viss šitās transseksuālismu jautājumi, aizraut tādā pilnīgā ārprātā, ka tu to cilvēku vairāk nepazīst, kāpēc viņam nav iekšējās drošības sistēmas pret ideoloģisko infekciju, ja? Kāpēc nav izglītība un kultūra ir viens no jautājumiem, Viena no atbildēm, kāpēc nav? Mēs strādājam ar šo, nevis ar to, vai Baško, vai Zeltīts, vai Lādes dibinās partiju. Tas man ir okay. sekundāri. Es domāju, šajā ziņā mēs ar Mārciju un droši vien ar šo visu raidījumu un klātnēsošo dzintru varam tikai vienīgi atbalstīt. Tajā sadaļā es pilnīgi piekrītu. Es runu biju par konferenci un tās iespaidiem, un no turienes nāca trusciņu cits caurvēšu pa to, tas, kas noķerams bija. Un līdz ar to par to otro dienu, otro sesiju runājot, kas formāli bija ne tik daudz, tur nebija vārdu konservatīvis, mums tā otrā sesijas nosaukums, ja nemaldos, kas ir mēs. Jā. Ja? Kas ir ļoti komplicēts jautājums, un līdz ar to, Vispār tā saruna arī bija diezgan komplicēta. Es ieteiktu mūsu to klausītāju daļu, kurus parasti es visvairāk izmanos apkaitināt no nacionālā flanga ar pašai šai te organizācijai un viņas atbalstītājiem nepieņemamiem un kaitinošiem visādiem lozungiem. Tiem sevišķi uzmanīgi būtu jāklausās vēsturnieka Ginta Apala uzstāšanās, kas bija tajā otrajā daļā. Tur bija vismazāk par konservatīvismu, visvairāk par nacionālo jautājumu un nācijas mēs apziņu, kas varētu mūsu virknē klausītāju šķisties diezgan radikāli, ja, jo publiski tas ļoti reti tiek plašā publikā diskutēts. Šī te nācijas veidošana kā pretnim vāciešiem, kā 22. Gada visu notikumu rezultātā vārda muiža izdeldēšana no Latvijas kartēm, murgi par 700 gadu vācu jūgu. Tas viss ir 23. Gada produkts, kas beidzās ar 34. Gada apvērsumu, 39. Gada līgumu un 40. Gada okupāciju. Un no šī viedokļa Ginta Apala tā uzstāšanās, kas postulēja, ka viss šis periods ir bijis kopumā virzīts uz citautiešu vismaz neiesaistīšanu, ja ne izspiešanu no savieriski politiskās lemšanas, ir piešķir ļoti, manās acīs ļoti lielu vērtību visai šai sarunai. Jautājums, kā to uztvers? Un vai mēs no tā varam, kāds pašai iespējas no tā Ginta Apala viedokļa par mēs? Man būtu jānoklāsās vēlreiz, ja jūs tur sēdēju savēbusies. Tas iekšējais dzenulis dekonstruēt lietas un uzskatīt to par intelektuālu tādu briedumu pazīmi. Man ir sen beidzies. Un tāpēc man tas arī ar to tādu cīnisko mērci tajā visā, ja? Nu, ka principā tas vēstījums ir, ja jūs te iedomājaties, ka jūs esat tauta, ja, īstenībā. Jūs esat, nezinu, kas. Ja? Nu, man tas nav man. Es varu to noklausīties, bet es, man ir, nu, tāpatās kā, es pat nezinu. Es iekšēji risinu sajūtu, kas iekšēji risinu sarunu, kurai būtu jānotiek arī ar manu draugu Jāzepu Baško, ja? Jo viņš arī ir, nu, sajūsmināts bija par šo dekonstrukcijas to skatījumu. Ja? Un man ir ar to manu tautību, Man ir tieši tā patās, kā man ir ar laulību un ģimeni, ja, un es gribētu, ka kaut kā mani kāds sadzird, ja,
Es apzinos, ka es dzīvoju reālā pasaulē. Mans brālis tieši šobrīd šķirās no sievas, ja, un mēs visi raudām. Nu, tiešām ļoti sāp, ja, jo tur ir trīs dēli un tā. Bet, nu, es to visu redzu un saprotu. Es saprotu arī tos cilvēkus, bet es tik un tā aizstāvēšu laulību, nešķiramību, ja, vecāku palikšanu kopā, mīlestību un bērnu augšanu ģimenē, vai ne? Un tāpat tās man ir ar to manu tautu. Nu, es esmu latviete. Nu, ja, un, ja es, un man būtu sev jāsaka, ka īstenībā nē, vai ka tas 19. Gadsimtā tika izgudrots, jā, tur kaut kāda, vai ka tas ir tur tāpēc, ka pretpozicionējās Vāciem, vai pa daudz ietekmējās no Krievijā. Nu, nav būtiski. Kā es zinu, ka es esmu latvieti, nu, man jau šūpulī vecāki runāja latviski, ka viņš būtu varējuši runāt krieviski. Nu, nē, nu, es esmu tas, tās tautas nesējis. Un tas man ir kaut kas, citu, tam pašam Rodžeram Skrūtonam ir viena no tā konservatīvismu definīcijām. Viņš saka, ir tāds, tā kā, ko viņš sauc par metafizisko konservatīvismu. Ja? Tas tā ir apņēmība un vēlme aizsargāt svētas lietas no apgānīšanas. Punkts. Ja? Un man tas tautas mantojumiņš, ja, šajā mazajā tautā, ko es nesu sevi un ko es nodošu saviem bērniem, man tā ir svēta lieta. Es varu iesaistīties visādās diskusijās, ja, bet jūs nenāciet lūdzu šitā, tu te nebredājiet. Nu, tā, vai var saprast vismaz emocionālā līmenī mārts, ko es saku. Es tam pilnīgi vēl piedevām piekrītu, bet tā jautājums par to, kā mācīties no kļūdām paliek. Jā. Nu, 40. Gads nav veiksmes stāsts Latviešu tautas vēsturē, vai ne? Jā, droši vien, jā. Nu, nav noteikti. Ko priecāties, jā, vai ne? Jā, jā. 40. Nē, jums arī tam ir taisnība. Un visticamāk pa 39. Gadu arī nav ko priecāties pa līgumu pa Krievu bāzēm. Mhm. Un par 38. Gadu un Vācu aizbraukšanu un viņu īpašumu izlaupīšanu. Ar nav par ko priecāties. Par ko mums tur jābūt lepniem? Tas ir mūsu lepnums tāsts, ka varbūt vajadzēja to visu darīt kaut kā citādi. Un ja mēs nemācīsimies no savām kļūdām, kurš mācīsies no mūsu kļūdām? Diskusijai par to, kas mums šobrīd ir svarīgāk un vai mēs varam dabūt reizē gan šo te mācīšanos no kļūdām realistisku skatu uz mūsu pagātni vēsturi un šiem te principiem tam, par ko tu, Agnes, runā un tas, kas ir tava šī te rūpa vai tas ir jautājums droši vien visnopietnākais un visticamāk, ka mēs pat nemēģināsim uz to šeit atbildēt, ja mēs viņu šeit uzdevām, lai cilvēki paši klausās mūsu redzījumu, klausās visu, ko skatās, lasa un domā, tas ir ļoti nopietni. Tas, ar ko es gribētu pietoties mūsu šīs sarunas beigām, ir tas, ka man pašam personīgi šķiet visunikālākais tajā, ka ir tādi cilvēki kā tu, kas šādā veidā pagūst visur būt klāt un iesaistās. Visur, tu taču raksti grāmatas, ja, un tavs darbs patiesībā nav taisīt partijas. Ja. Nē, partijas es noteikti. Jā, un ka tu tomēr esi tur klāt, tas nozīmē, ka varbūt vēl viss nav zaudēts, un cilvēki, kuru uzdevums galīgi nav dibināt partijas, bet ir gatavi nākt uz raidījumu pret, droši vien, pret, ja ne uzbrukumiem, tad vismaz kritiku tā aizstāvieties, tas man šķiet ārkārtīgi cieniem, un tas tomēr dod kaut kādu cerību. Un pirms mēs tiešām pabeidzam to sarunu, tu par savu grāmatu vari pateikt kaut ko arī šīs sarunas kontekstā. Jā, man iznāca pirms divām nedēļām grāmata, ja? Agnesa Irbe, nosaukums principiāla dzīvības aizsardzības ētika. Tas pavisam pa citu tēmu, tā ir rakstīta 6 gadus, viņu izdeva Žaņa Lipkes memoriāls, kuriem ir sava izdevniecība. Un tas ir ļoti labi, tas labi sakrīt, jo Žanis Lipka, kā jūs zināt, otrā pasaules kara laikā izglāba dzīvību kādiem 53 cilvēkiem no Rīgas geto. Ja? Viņš bija ārkārtīgi drosmīgs. Ja? Vajadzēja tam ticēt, ka šīs dzīvības ir tā vērts, viņas jāsargā. Ja? Un viņš pārdzīvoja karu, tas ir ļoti skaistās. Tātad ir iznākusi mana grāmata, kas traktē 5 nodaļās un konceptuālajā ievadā to morāla filozofijas daļu, kas ir saistīta tikai un vienīgi ar tīšu nogalināšanu, kas ir veikta ar nolūku. Ja? Manuprāt, tā grāmata interesēs cilvēkus, kuriem ir vismaz zināma, teiksim, sasaiste ar ne tikai filozofiju vai ētiku, ja? Bet arī socioloģiju, vēsturi, tieslietām, tieslietu filozofiju, sabiedrības procesiem, politoloģiju. Ja? Tur ir
apskatīts ļoti plašs materiāls par dažādām valstīm, viss 20. Gadsimta parādības, ja arī senāks parādības, tur ir antīkā pasaule. Un tas ir mans viedoklis. Grāmatu principiāli dzīvības aizsardzības ētika var nopirkt lielākajās grāmatnīcās visaur Latvijā, kā arī interneta grāmatnīcā kodoka.lv, tur viņi maksā tikai 20 eiro. Tad, ja kāds meklē šo balto grāmatiņu kā jauku dāvanu, varbūt kādam studentam vai draugam uz Ziemassvētkiem, nu, iesaku izvēlēties, es domāju, ka nenožēlosiet. Ne, es pirmkārt gribēju pievienoties prātojumam par to, ka visi nav pagalam, ja šie cilvēki dara to, ko viņi dara. Raksta rakstus internetā, drukā grāmatas un sarīko lielāks vai mazāks saietes, kuros runā kaut ko citu nekā par sniegu tīrīšanu un sīkiem nodokļiem. Tas ir vienkārši apbrīnojami. Un tā kā es sen esmu nodzis šai ziņā un nekaroju vairs un necīnos, tad es varu tikai ar apbrīnu vērot tos, kas vēl to dara. Un ja es drīkstētu aicināt, padomāt gan par tādiem, kas ir mūsu radio redījumu, klausītāji droši vien es pieņem vairākums, un par tādu mazākumu, kā esmu es, mēģināt pēc tam, kad jūs esat savā akadēmiskajā līmenī izrunājuši vai vismaz iesvieduši apspriešanā jautājumu, kas tad ir konservatīvie, kas esam mēs, kas ir citi un kā rīkoties tālāk, tomēr mēģināt atrast kaut kādus vārdus tiem, kuriem tas ir pa garu, pa grūtu, pa sarežģītu. Jo, ja to neizdarīsiet jūs, tad cilvēki, kas atrodas vienkāršus vārdus, mēs jau redzam, viņiem jau ir panākumi, viņi jau ir Saeimā diezgan skaitā. Un ja mēs pastamies, kas notika tagad Holandē vēlēšanās, tur nekādas gudrības. Vienkāršība rullē žargaunā, izsakoties. Un jums ir jāatrod kaut kādi arī īsāki, skaidrāki, tuvāk lozungiem, tālāk no pamfletiem, tālāk no disertācijām. Jā, tiesa. Mm. Tas varētu būt mūsu raidījuma sveiciens taviem dombiedriem nākamajām šīm sesijām. Jā. Droši vien novēlējums. Iespējams, ka, ja jau tu saki, ka veselu gadu tādas konferences notiks, iespējams, ka mēs ar kādu no cilvēkiem, kas tajās konferencēs piedalās, atkal runāsim. Nu, mēs to smago, to suni esam pārkāpuši ar tevi, saruna ir bijusi. Nu, kādu asti, kuru Jā. Var tā kā vienkāršāk kaut ko mums tādu mūsu klausītājiem visu un saprotam noformulēt tos droši vien sauksim nākamos. Mūsu klausītāji šo ir pacēluši. Jā, jūs raidījums gan arī uzliek prasības klausītājiem. Es esmu noklausījusies jūsu speciāli izlaidums vairākas reizes, un arī man bija kā Mārcis pirms brīža teica, jāuzliek uz pauzi, jāpatina apakaļ, jānoklausās vēlreiz. Tā kā nav gluži tā, ka jūs arī sloganos runājat. Nu, tas tā, atbild no manas puses. Paldies, un tas paldies. Ir svarīgi. Jā, paldies tev par šo te novērtējumu, un veiksmi tev, es nezinu, veiksmi jums visiem, un veiksmi patiesībā to veiksmi mēs paši sev vēlam. Un veselību. Jā. Atā, vēl pēdējo reizi no Baldonas uz redzīt. Visu gaišu. Atgādinām, ka raidījums var skanēt tikai un vienīgi pateicoties klausītāju atbalstam. Ja arī tu gribi palīdzēt mums turpināt atklāt nejēdzības, skaidrot piņķerīgus jautājumus un saukt lietas īstajos vārdos, tad ziedo Latviešu podkāstu atbalstam. Ziedojumu lādīti atradīs tepat zemāk šīs sērijas aprakstā. Pateicoties tev, brīvu cilvēku brīvas sarunas turpinās skanēt.